SMS kredīta futbola virslīgas 7. kārtas vārtu top žurnālistu vērtējumā sadarbībā ar specializēto futbola preču veikalu BOL. Šoreiz topā iekļuvuši 4 vārti un visi pieder mūsu virslīgas leģionāriem. Vispirms Koičiro Lizukas precīzais sitiens. Neveiksmīgi nospēlē pretinieku vārtsargs un Daugavpils spēlētājs teicami izmanto savu iespēju. Pāri spēlētāju galvām bumba precīzi ielido vārtos. 3. vietā Mindaugas Grigaravičus no futbola kluba Jelgava. Labajā malā ļoti labi nospēlē Dmitrijs Medeckis, viņš precīzi centrē, bet punktu ar filigrāni izpildītu sitienu pieliek Grigaravičs. Sanāca laba piespēle un labs sitiens ar kreiso kāju. Iepriekšējās kārtas skaistāko vārtu autors Patriks Tumasī atkal ir topā, šoreiz gan 2. vietā. Jūrmalas komandu duelis spēles izskaņā Spartaks izpilda stūra sitienu, un Patriks Tumasī iznirst no aizsarga muguras un uzreiz no gaisa bumbu raida vārtos. Bet 7. kārtas uzvarētājs ir ilūgstes spēlētājs Joki Kumada. Laba ilūgstiešu saspēle pie soda laukumā, kām efektīgu punktu pieliek Kumada. Neapturot bumbu, viņš kā no lielgabala to iešauj Liepājas Metalurga vārtos. Vārtu top veidots sadarbībā ar specializēto futbola preču veikalu BOL. Līdz nākamajai kārtai!